22 zemes gabalus kopumā, gandrīz 389 tūkstoši kvadrātmetru platībā, Rīgas doma pārdeva izsolē 2022. Gadā. Investors par tiem samaksājis 5,7 miljonus eiro un plānojas tur celt loģistikas noliktavas. Tagad šķietami visas puses kļuvušas par situācijas ķilniekiem. Rīgas domē saņemot vēstuli no ģenerāla prokuratūras par pretiesisku neapbūvētās zemes privatizāciju, jo zeme ir nepieciešama lidostas turpmākai attīstībai. Un nosakot to, ka līdz 23. Februārim domē ir jāatgūst zemes gabali savā īpašumā. Tas ir jautājums par lēmumiem, kas ir pieņemti 2010. Gadā, 2012. Gadā, jo 2010. Gadā Rīgas doma lēma par šo īpašumu iekļaušanu Rīgas pilsētas būvnieku pamatkapitālā. 2012. Gadā Rīgas doma lēma par to, ka tomēr tiek izņemta no pamatkapitāla un atsākta privatizācija. Par to arī ģenerāla prokurors savā iesniegumā norādījis, ka viņaprāt šis nav bijis tiesiski. Un ģenerāla prokuratūra par šo uzzinājusi no apgabaltiesas, kura vērsusies jautājumā par tiesību reģistrēšanu zemesgrāmatā, jo investors mēģinot pārrakstīt nopirkto īpašumu zemesgrāmatā saņēmis 3 atteikumus. Pirmpirkuma tiesības uz šiem zemes gabaliem bija satiksmes ministrijai. Tie tika pārdoti 14. aprīlī, taču ministrijai piedāvāti veselu mēnesi vēlāk. Bet Rīgas domē skaidro, ka no ministrijas saņēmusi atteikumu. Taču ko saka satiksmes ministrija? To viņi skaidros vēlāk. Šobrīd vien atzīstot, ka pirmpirkuma tiesības izmantot nav varējuši un pat brīdinājuši pašvaldību zemes nepārdot. Rīgas domas ārkārtas sēdē deputātiem jautājumu bija daudz. Tātad vai mēs, teiksim tā, esam izmantojuši šo iespēju sniegt atbildi un, piemēram, saukt visas iesaistītās puses uz sarunu pie prokurora, pie sarunu galda. Kolēģi, laipni lūdzam Ziemeļkorejā. Jā, man ir jautājums, mēs kādi deputāti esam? Investori sēdē uzsvēra, ka pašvaldību īpašumtiesību atgūšanu uzskata par nepamatotu un lūdza lēmumu atlikt. We strongly support Rīgas Municipality Council decisions. Mēs atbalstām visus iepriekšējos Rīgas domas lēmumus, jo uzskatām, ka tie ir bijuši pareizi un juridiski korekti. Domniekiem balsojot, tika konstatēts, ka nav kvorums, tāpēc sēde atlikta uz rītdienu. Aleksandrs Traumi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.